Mīļie draugi, saskaņā ar protokolu arī šis meditācijas vakars tiek ierakstīts, es jūs brīdinu. Ieraksts būs pieejams internetā, tā kā esat uzmanīgi, ko jūs jautājat. Un tā. Bet, ja tā nopietni, mēs tā tad turpināsim iesākto ceļu cauri dažādajām garīgajām praksēm rietumu kultūrā. Tikai pavisam īsi atgādināšu, ka tas ir pārsteidzoši, cik ļoti daudzos un dažādos veidos cilvēki ir kopuši savu garīgo dzīvi, mācījušies veidot savu iekšējo pasauli. Un vienlaikus dažādu vēsturisku iemeslu dēļ mēs to esam piemirsuši, un tad mēs rietumnieki kādreiz skatāmies uz citām kultūrām un pasaules daļām ar tādu abrīnu un sajūtu, ka viņiem ir gan kaut kas, ko viņi dara savai garīgajai attīstībai, bet mēs redz esam kaut kā tā palikuši ar vārdiem un intelektu vien. Bet kā mēs to pirms jau divām reizēm runājām, ir īstenībā vesela virkne dažādu metožu, kas arī rietumos mūsu kristīgajā kultūrā ir bijušas pazīstamas. Un mēs pagājušajā reizē runājām par gavēni, par to īstenībā esam vairākas reizes jau runājuši, es nezinu, vai jūs esat sākuši gavēt vai nē, bet šodien mēs spersim vienu soli tālāk un atceraties, es jums iedevu to sākumā to izdales materiālu un teicu, ka samērā spontāni tur esmu sarindojis lietas, bet pagaidām centīšos turēties pie šī te spontānā mazliet nejaušā veidā tapušās secības. Un līdz ar to šodien gribu apstāties pie tēmas, kas daudziem varbūt liekas mazliet mulsinoši, proti dziesmas, dziedāšana, mūzika. Un es ķeros pie šīs tēmas, apzinoties, ka šeit mūsu vidū ir lieli speciālisti un labāk zinoši cilvēki nekā es. Bet es mēģināšu no savas puses dažas lietas jums pastāstīt. Un atkal, tad, kad es runāju, es aicinu jūs vienkārši aizdomāties līdzi un mēģināt paņemt priekš sevis to, kas varbūt jums liekas interesants un ko jūs varētu mēģināt varbūt savā dzīvē pilnveidot un mainīt. Kā jūs jau zināt, šis vārds mūzika saistās ar grieķu valodu, ar šo ideju par deviņām mūzām, kuras atbild par mūsu tādu iedvesmu, un mūzika ir mūzu māksla. Un tas ir interesanti, ka pilnīgi visās kultūrās dziedāšana un spēlēšana ir bijusi pazīstama. Un iemesls tam ir no mūsdienu skatu punktu ļoti vienkārši. Mūzika ir tīpaši tā mūzika, kuru es pats radu vai pie kuras radīšanas es pats piedalos, ir ļoti spēcīgs instruments, ar kuru es varu noregulēt savas emocijas un iekšējos stāvoklis, pat arī pētījumi rāda pat arī smadzeņu darbību, bet arī tas ir instruments, ar ko es varu vadīt daudzas lietas. Un principā, prasmīgi lietojot šo instrumentu, dažādās kultūrās ir tikuši panākti specifiski, ļoti mērtiecīgi efekti un rezultāti. Un mēs esam pieraduši, es nezinu kā jūs, bet mēs esam pieraduši, manuprāt, mūsu laikmetā par mūziku domāt kā tādu izklaides pasākumu. Nu, ka es tā vienkārši klausos, kas man varbūt ir pie rokas vai kas varbūt šajā brīdī nu, kaut kā man interesē. Bet šis skatījums, ka mūzika ir šis specifiskais instruments, ar kuru cilvēks veido sevi un veido kaut kādā ziņā pat arī savu garīgo ceļu, to mēs esam mazliet, varbūt, manuprāt, palaiduši garām. Jūs noteikti zināt arī to, ka tie paši senie grieķi un viņu filozofi daudz runāja par to, ka visa šī pasaule patiesībā ir tāds brīnišķīgs koncerts vai simfonija, kā mēs mūsdienās to saukt. Proti, ka pilnīgi viss, kas ir dzīvs, tas vibrē, kustās, un šādā ziņā visa šī dzīve ir vien tāda brīnišķīga dziesma, kuras dalībnieki mēs esam. Un es zinu, ka daudz ezotēriķi arī šo tēmu ir pārķēruši un varbūt mazliet pat, manuprāt, diskreditējuši, runājot par šīm enerģijām un smalkajām vibrācijām, kuras te apkārt ir, bet es gribētu sacīt, ka tā ir liela taisnība. Un kā es to esmu dzirdējis no zinošiem fiziķiem un fizikas speciālistiem, tad īstenībā tā patiešām ir patiesība, ka mēs dzīvojam pasaulē, kur viss, kas ir, tajā vissmalkākajā līmenī, faktiski ir uztverams kā, un tas izklausās ļoti jocīgi, bet tas ir uztverams kā tukšuma, vakuma, vienalga, kā lai to nosauc, telpas vibrācijas.
Mēs dzīvojam vienā pasaulē, kurā patiešām tās smalkās elementāra daļiņas, viņas nepārtraukti vibrē. Un tieši tāpēc jūs esat varbūt dzirdējuši to, ka kvantu fizikā ir grūti noteikt daļiņas precīzas koordinātas, un tas ir tāpēc, ka ne tikai viņas kustās šeit šajā pasaulē, bet vibrē un kustās tas, uz kā visa šī pasaule turās. Un tieši tas padara problemātisku to visu, jo mēs nekontrolējam to, kas tur apakšā vibrē, un līdz ar to mēs īsti nezinām, kas nākamajā brīdī tajā smalkajā līmenī notiks. Protams, tad, kad mēs saliekam vairākas daļiņas kopā, tad jau mēs zinām, kur viņas atrodas diezgan precīzi. Bet ar to es gribēju sacīt, ka tā ir kaut kāda interesanta, protams, intuīcija cilvēkiem bijusi. Senais cilvēks droši vien to saprat mazliet savādāk, uzskatot, ka pilnīgi visas lietas atrodas mijiedarbībā. Un skaņa ir bijis tas labākais veids, kā saprast, ka ja kaut kas viens skan, tad bieži vien ieskanās kaut kas blakus. Piemēram, ja tu vienu stīgu noteiktā garumā ieskandini, tad cita stīga viņai blakus, ja viņai ir atbilstošs proporcionāls garums, arī sāk mazliet skanēt līdzi. Un šis fenomens cilvēkiem likās ļoti interesants, jo viņi jau īsti varbūt nezināja, kā tur tie skaņas viļņi pa gaisu lido, bet viņi ieraudzīja šo fenomenu. Viens skan un cits skan līdzi. Un līdz ar to tas simbols par to, ka mēs visi esam saistīti vienā lielā kopīgā pasaulē. Un šeit gribētu pieminēt vienu arī tādu interesantu garīgu autoru, rietumu tradīcijā, nesaukšu vārdā, drošības labi. Bet viņš interesanti saka, ka garīgums vai cilvēka garīgums ir savā ziņā vērtējams tieši pēc tā, cik mēs esam spējīgi rezonēt ar apkārtējo pasauli. Un viņš dod tādu piemēru, ka piemēram, tad, kad tev ir akmens, tad akmens ir tāds smags, viņš īpaši negrib vibrēt nekam līdz, tu viņam tur uzsit, bet viņš tur nekādu skaņu īpaši nedod. Un tāpēc viņš ir akmens, un tāpēc viņš ir tāds smags. Un tad viņš saka, līdzīgi tas ir kādreiz ar cilvēku. Ir cilvēks, kuram tur apkārt notiek visādi notikumi, bet viņā nekas nesakustās. Viņš to nepamana, nejūt līdzi, nav iesaistīts, un tad mēs sacītu, nu tas ir cilvēks, kurā tas garīgais elements ir maz. Un savukārt garīgs cilvēks, šī autora izpratnē ir tāds, kurš ir jūtīgs, uztvert spējīgs, līdz ar to iesaistīts apkārtējās pasaules notikumos. Un savā ziņā kāpināt savu garīgumu nozīmē kāpināt šo savu principiālo spēju, pamanīt, ka man līdzās ir citi cilvēki, norises, un es varu tam atsaukties. Vēl šeit tikai gribu piebilst, ka jūs esat dzirdējuši noteikti no Bībeles pirmajām nodaļām ņemto frāzi un atziņu, ka Dievs ir radījis šo pasauli caur savu vārdu. Un atkal šeit tikai viens tāds papildinājums, ka jau baznīcas tēvi uzskatīja, ka šis vārds ir dziedāts vārds. Respektīvi, ka tad, kad mēs lakām, ka Dievs sacīja, tas nenozīmē, ka viņš vienkārši īsi pasaka kaut kādu frāzi un iestājas klusums un kaut kas notiek. Bet tā doma ir tāda, ka viņš uzsāk vienu melodiju, viņš uzsāk vienu skaņu, un kamēr viņš šo, uz šīs viņa elpes, uz šī viņa gara, šī vibrācija notiek, tamēr šī pasaule ir un top. Un ja kaut vienu brīdi viņš pārtrauktu sacīt vai dziedāt šo vārdu, šī pasaule atgrieztos nebūtībā. Tātad visu laiku tā sajūta, ka mēs pastāvam tāpēc, ka ir šī te vibrācija, ir šī te enerģija, kura šo pasauli nes. Un interesanti, šeit atkal ir paralēli. Tie no jums, kas zinat kaut ko no austrumu filozofijas, jūs zinat slaveno om skaņu un mantru, kura tiek interpretēta tieši tā, ka tā ir tā pamatvibrācija, ar ko viss šajā pasaulē turās un ir saistīts. Un es kā rietumu kultūras cilvēks gribētu pasvītrot, ka kristīgajā teoloģijā šis koncepts ir bijis pazīstams, ne tāpēc, ka tas ir austrumu koncepts, bet tāpēc, ka ir bijis ļoti līdzīgi izjūta. Pasaule skan, garīgam būt nozīmē uztvert šo skaņu. Un ja tas būtu iespējams uztvert arī to skaņu, kas ir viņpus visām konkrētajām lietām, kur aiz tā visa mēs sākam dzirdēt, jā, savādākā līmenī dzirdēt to, kas ir klusums, to, kas ir avots, no kā viss nāk. Mūzikai un dziedāšanai milzīga ietekme uz kultūru un kultūrai ietekme uz to,
šīs lietas ir cieši vienmēr saistītas. Mēs to varam redzēt, piemēram, kā dažādās kultūrās veidojas arī dažādas muzicēšanas tradīcijas. Un, piemēram, teiksim, austrumu kultūrā pazīstam pentatoniku, tātad orientēšanās uz pieciem galvenajiem toņiem. Un tas ir saistīts, starp citu, ar šajās austrumu zemēs, īpaši Ķīnā, atrodamiem priekšstatiem, ka visa pasaule sastāv no pieciem galvenajiem elementiem. Un savukārt rietumos, kā jūs zināt, toņkārta ir no septiņām skaņām. Lai gan patiesībā toņi mums ir stipri vairāk, mums ir pustoņi un pat ceturdaļ toņi, un īstenībā tur tās oktāvas mainās. Bet mēs sakam, ka mēs to sadalam septiņās daļās. Un es gribētu tikai vēst jūs uzmanību, ka, protams, tur ir savu matemātiku apakšā un savu loģiku. Bet kaut kādā ziņā tas ir saistīts arī ar šiem ļoti senajiem kristīgās kultūras priekšstatiem, ka skaitlim 7 ir īpaša nozīme, un skaitlis 7 ir tas skaitlis, kas atgādina mums pasaules radīšanu, šie 7 toņi, šīs 7 radīšanas dienas, caur ko viss notiek. Un es tikai vēl vienu lietu piebildīšu, varbūt atceraties, ka esat kaut ko ar mūziku vairāk mācījušies par viņas vēsturi, ka, piemēram, mūsu toņu nosaukumu, do, re, mi, fa, sol, la, si, viņi ir saistīti ar vienu 11. Gadsimtā vienu autoru, kurš izmanto vienu korāli, vienu baznīcas dziesmu latīņu valodā, kas veltīts, starp citu, Jānim Kristītājam, un aicina šķīstīt mūsu lūpas, lai mēs varam slavēt Dievu vārdu. No šī korāļa rindiņu pirmajiem vārdiem, šo pirmo vārdu pirmajām frāzēm. Tas tā interesanti, ka tātad mūsu kaut kāds veids, kā mēs par mūziku domājam rietumos, ir ļoti, ļoti cieši saistīts ar mūsu reliģiskajiem priekšstatiem. Ar mūsu izjūtu par pasauli kā tādu, jo mūzika ir sākotnēji tikus uztvērta ne tik daudz kā izklaide, bet vēlreiz kā instruments, lai komunicētu, lai nonāktu saskarē ar līmeņiem un sfērām, jā, kuras mums citādi varbūt nav pieejamas. Arī Bībelē par mūziku un muzicēšanu tiek ļoti daudz runāts. Jūs zināt, viena no Bībeles grāmatām, tā arī saucās psalmu vai Dāvida dziesmu grāmata. Iedomājieties, dziesmu grāmata, daļa no Bībeles, kas jau pēc definīcijas paredz, ka dziedāšana ir ļoti svarīga lieta. Un tam ir daži pamatojumi. Pirmkārt, tas pamatojums ir tāds, ko lasam pie ebreju autoriem, pat vairāk nekā pie kristīgajiem, bet nu, tas pieder pie rietumu kopējās kultūras. Proti viņi sacīja, ka Dievu tu vari tā pa īstam korekti, ja tādīgs teikt, vai patiesi, saprast un viņam, nu, kā lai saka, viņam pietuvoties tikai tad, kad tu atrodies salīdzinoši labā noskaņojumā, salīdzinoši labā garstāvoklī. Viņi to bija atkal un atkal pie, nu, teiksim, pārliecinājušies, ka tad, kad cilvēks ir tāds depresīvs un nomākts, kas ir, protams, pilnīgi iespējams un normāli no vienas puses, tanī brīdī arī mans skatījums uz pasaules atumst un bieži vien arī mūsu izpratni par Dievu, līdz ar to iet līdzi tai mūsu depresīvajai noskaņai. Un tāpēc viņi sacīja, ja tu gribi Dievam tuvoties, tev ir nepieciešams, ka tavā dvēselē tā melodija, tas tonis ir gaišs. Un tāpēc tika veidotas speciālas metodes. Par to daudz šodien nezin. Bet tās metodes lietoja ebreju cilvēki, pēc tam tos lietoja arī kristīgajā kontekstā daži autori to aprakst. Tika lietotas dažādas metodes ar dziedāšanu, ar muzicēšanu, bieži vien atkārtotu nelielu mūzikas fragmentu atkārtošanu, spēlēšanu vai dziedāšanu. Tas tika izmantots, lai novestu sevi noteiktā apziņas stāvoklī, skaidrībā, teiksim tā, kā rezultātā es esmu spējīgs uztvert to, ko Dievs vai realitāte man saka. Ja? Tas, ka mūzika to ir spējīgi izdarīt, tam ir viens ļoti spilgts piemērs arī Bībelē atrodams, un proti tas ir stāsts par Dāvidu un ķēniņu Saulu. Ja jūs mazliet atceraties, tātad Sauls bija pirmais ebreju tautas tāds, nu, oficiālais ķēniņš, un viņam bija depresija. Viņam nāca virsū tāds diezgan trakas bedres, teiksim tā, un tādi drūmi brīži. Tas jau notika viņa
dzīves otrajā pusē, kur viņš jau bija paspējis sadarīt veselu virkni problēmu. Un tad, ko viņš darīja, viņš aicināja Dāvidu, kas tobrīd bija viens no viņa tādiem kalpiem vai padotajiem. Un Dāvids viņam spēlēja priekšā. Un mēs lasām, ka kad viņš spēlēja, tad Saulam kļuva mazliet labāk. Un viņš varēja izturēt tās betras, viņš varēja izturēt to stāvokli, kurā viņš bija nonācis. Un tā ir tāda, varētu teikt, senākā mūzikas terapija, kādu mēs varbūt īstenībā tik eksplicīti aprakstītu atrodam. Kas ir ļoti interesanti, tad arī Jēzus dziedāja. Ne tikai viņš 40 dienas un nakts gavēja, tad, kad viņš cīnījās tuksnesī, bet, piemēram, ir tāda ļoti interesanta epizode, ka tad, kad viņš ir kopā ar saviem mācekļiem pēdējās vakariņās, tad mēs evaņģēlijos lasām, ka tad, kad viņi visi pabeiguši, tad pateicības dziesmu dziedājuši, nodziedājuši, viņi devās tātad uz dārzu, uz to dārzu, kur arī Jēzus tiek vēlāk arestēts. Un tas kristiešiem ir bijis atkal tāds interesants norādījums, ka īstenībā tas ir instruments, ko pats pestītājs ir lietojis, vai ne? Un tā jūs varat iedomāties, ka cauri visiem gadsimtiem tas ir ticis uztverts, ka tā ir viena vērtīga lieta. Pie tam šeit ir īpaši jāuzsver tieši dziedāšanas aspekts. Es atvainojos, dažkārt cilvēkiem ir tāda sajūta, es nemāku dziedāt. Runa nav par mācēšanu dziedāt, mēs tūlīt runāsim. Absolūti nav runa par to, ka tev ir jāspēj nostāties auditorijas priekšā un, teiksim, apburt ar savām brīnišķīgajām spējām, teiksim, radīt skaņu. Dziedāšana šajā gadījumā vēlreiz atkārtoši ir process, kas ir vairāk tev pašam svarīgs un vajadzīgs nekā citam. Un, principā, mēs varam to darīt vienatnē, un tā ir viena lieta, un otra lieta, mēs to varam darīt kopā, tāpēc, ka mēs varam mazliet paslēpties starp citiem. Solo dziedāšana tā ir tāda speciāla lieta, ka visi klausās un es dziedu. Bet visos pārējos gadījumos tā dziedāšana ir process, kurā tu pats esi iesaistīts. Un, piemēram, ja jūs esat to ievērojuši, tad pareizticīgo baznīcā vai ortodoksālajā baznīcā principiāli netiek lietoti nekādi mūzikas instrumenti. Tur nav ērģeles pats pa sevi, vispār kā var Dievu pielūgt ar mašīnu. Ja? Un otrs ir, ka tur netiek lietots nekas, ne tauras, nekas, pat ne stīgas, kas ir klasika. Nē. Tikai balss. Un tam apakšā bija šī teoloģiskā koncepcija, ka Dievam nevajag, lai tu tur kaut ko tur ārpus sevis grabini un darini, bet viņam ir svarīgi, ka tu pats no iekšpuses viņam tuvojies. Un atkal šī dziesma tika ieraudzīta interesantā kārtā ļoti simboliski, ļoti teoloģiski, sakot, ka kas ir dziesma? Dziesma ir brīdis, kad ir tava elpa, un šī elpa tiek noformēta, šī elpa tiek pievienots viņas izskats, viņas vibrācija. Un tad rezultātā rodas noteikti noskaņa, noteikti jēga. Un, starp citu, kristieši to mēdza skaidrot kā tādu labāko, bet vienu no veidiem, kā saprast Dieva trīsvienību. Kas ir Dievs? Dievs ir tie dziļumi, no kura plūst gars, šis roh, šī elpa. Un šī elpa nes sev līdzi un ir saistīta ar to vibrāciju, ar to, kā tā elpa tiek noformēta. Un tas savukārt ir Dieva vārds vai logos, tātad Kristus. Tēvs, dēls, kā tas, kurš formē, un gars vai šī elpa, kas to visu nes. Un tas ir patiesībā viens process. Tad iedomājieties, šī pasaule kristīgajā izpratnē ir noslēpumains process, kur avots ir tēvs. Šī procesa enerģija ir atspulks no viņa gara. Un tas, ka tā enerģija nav haotiska, bet viņai ir noteikti principi, pēc kuriem viņa darbojās, tā ir tā loģika, ar ko Dievs ir pasauli radījis. Ja? Un interesanta koncepcija. Un no teienas arī šī doma, ka patiesībā arī tad, kad es dziedu, es esmu Dieva līdzības nesējis, es atkal pieslēdzos šim procesam, un es mācos tātad veidot šo skaņu, un izpaust sevi. Pie tam ļoti interesanti. Ar vārdiem
Es mēģinu izpaust, nu, kā lai pasaka, vārdi ir intelektuāla, racionāla un tādā ziņā, nu, kā lai pasaka, viņa ir tāda fiksēta daudz maz lieta. Bet savukārt ar šo skaņu, un es sevišķi skaņu kombināciju, kā jūs labi zināt, es varu izteikt emocijas un noskaņas, kuras es pats nesaprotu un pats nevarētu noformulēt vārdos. Jums ir kādreiz bijis tā, ka jūs jūtaties kaut kā, un ka kāds jums prasa, nu, ko tu tur jūti, tad tevi grūti to pateikt. Ja? Tāpēc, ka nevienmēr tie mūsu iekšējie diezgan plūstošie un ļoti, ļoti daudzkrāsainie stāvokļi tik vienkārši tā detalizējami tajos konkrētajos vārdos. Bet muzika ļauj izpaust, izdziedāt, izdūkt, izrēkt, izkliekt to, kas tevi ir. Un kādreiz to saprot citi cilvēki, un kādreiz tu spēji caur to arī pats sevi, varbūt pirmoreiz sadzirdēt mazliet savādāk. Un tāpēc vēlreiz atkārtošu, svarīgi tā skaņa, ko tu no iekšienes radi. Tāpat kā Dievs rada šo pasauli no saviem dziļumiem, tāpat arī cilvēks rada domu, pasauli, jēgu caur to, ka viņš izpauž sevi. Ja? Vienkāršākais veids – mākslā man vajag priekšmetu. Citos mākslas veidos man vajag priekšmetu, man vajag krāsas, man vajag kaut ko, ko es veidoju, un tad es sevi izpaužu. Bet dziedāšanā man vajag tikai sevi. Man ir dota elpa, un ar to es varu izpaust sevi. Un izpaust pārsteidzoši precīzi un pārsteidzoši iedarbīgi. Ja? Un tāpēc kādreiz ir jāpaklausās, kā mēs tūlīt runāsim pašam savā melodijā, kas manī skan. Tā ļoti daudz, ko man par mani pastāst. Bet vēl pirms tam, vēl dažas lietas. Pirmkārt, es gribu tikai atgādināt, ka šī dziedāšana ir saistīta ar mūsu dzirdi. Un tā ir viena no primārajām maņām, kas cilvēkā ir. Viena no pirmajām, kas vispār cilvēkā attīstās, jo tad, kad mēs esam mātes ķermenī, tad mūsu tausta īstenībā ir diezgan nu, tāda maz attīstīta, tāpēc, ka mēs esam tajā ūdenī, kas ir mūsu ķermeņa temperatūrā. Acis, protams, mēs nevaram lietot, jo ir tumšs, bet ausis mums ir jau tad. Un cilvēks, vēl mātes ķermenī būdams, viņš dzird dažas ļoti svarīgas lietas. Pirmkārt, viņš dzird mātes sirds pukstus, kas priekš viņa ir ārkārtīgi spēcīga, un iespaidīga skaņa, ritmiska skaņa. Viņš dzird un jūt arī, protams, mātes elpu un dzird mātes balsi. Dažkārt viņš varbūt iespējams dzird arī kaut ko mazliet ārpus tā, bet primāri viņš dzird šīs lietas. Un mēs par to runāsim varbūt atsevišķi vienā citā reizē, bet tie mātes sirdspuksti ir ļoti svarīga lieta. Ja jūs kādreiz domājat, kāpēc visās garīgajās tradīcijās ir tikušas lietotas bungas, ir tikušas lietoti ritmi, kāpēc, teiksim, ritmiskas darbības, ritmiskas kustības, ritmiskas piegājiens tiek izmantots, lai sasniegtu noteiktas garīgas stāvokļas, tad viena no atbildēm ir tā, ka šis ritms ir sirdsritms, tur pamatā ir sirdsritms, un tas patiešām mūs atgriež vienā pirms vārdu stāvoklī, tur pie avota, vārda burtiskajā nozīmē, kur mēs visi esam radušies un no kurienes mēs visi nākam. Un ja jūs gribat, teiksim, saprast tur šamaņu ceļojumus un visus pārējos, kur viņi lieto šīs bungas, tad jūs varat noteikti par to domāt šajās kategorijās. Bet, par to mēs atsevišķi runāsim, ko nozīmē klausīties muziku un radīt tādā veidā muziku, bet arī, protams, rietumos ritmi ir bijuši ļoti pazīstami. Ar dažādiem zvaniem, ar dažādām citām metodēm šie ritmi ir tikuši uzturēti. Bet tātad mēs dzirdam jau mātes miesās. Mēs dzirdam nepārtraukti. Teiksim, mēs varam aiztaisīt acis un mēs vairs neredzam. Mēs varam aiztaisīt muti un mēs pārstājam garšu. Kaut kādu jaunu eventuāli just. Bet ausis mums ir vaļā. Mums ir abas divas rokas jātur priekšā, lai mēs kaut ko mazinātu. Tāpēc, ka tā ir maņa, kas darbojas pat miegā. Un miegā mūs no miega var uzmodināt ar skaņu. Un tas ir tas moments, ka no pirmās līdz pēdējiem brīdim, normālos apstākļos, mēs esam iekšā šajā skaņu pasaulē. Un kā jau teicu, tāpēc tā mums ir tik ļoti svarīga.
mēs caur šīm skaņām tātad vēlreiz uztveram un sajūtam noteiktu stāvokļus sevi un citos. Un tāpēc, piemēram, daudzos gadījumos, ka šī maņa ir tik primāra, daudzos gadījumos tieši mūzika ir vienīgais veids, kā, piemēram, palīdzēt vēl maziem bērniem, kuri varbūt vēl nemaz nemāk runāt vai nespēj runāt. Mūzika ir šī komunikācija pirms vārdiem. Viņa ir iedarbīga vēl tad, kad mēs nevaram sarunāties. Mēs varam saspēlēties, jūs saprotat ideju, sagrabināt savus grabulīšus vēl pirms mēs spējam vienā valodā sarunāties. Un tāpēc šīs te terapijas veids, piemēram, ir ļoti, ļoti nozīmīgs, tad, kad mēs domājam par bērniem. Nu jā, bet dziedāšana tātad atstāja milzīgu iespaidu uz mums. Ja cilvēks dzied, tad viņš arī mācās savādāk elpot. Tas ir dabiski, viņš elpo savādāk. Un pētnieki rāda savos pētījumos, palielinās mūsu plaušu tilpums, izdalās endorfīni, tad, kad mēs dziedam, mazinās mūsu stresa hormoni, vairojas mūsu koncentrācija. Bet atkal es šeit liktu paralēli. Mēs zinām, austrumos viens no jogas virzieniem ir tieši darbs ar elpu. Un tad atkal varētu jautāt, kāpēc rietumos tas ir bijis mazāk, bet rietumos tas ir gājis caur šo te dziedāšanas prizmu. Un īstenībā, ja jūs esat ieinteresēti zināt vēsturiskos apstākļus, tad arī šajās austrumu tradīcijās tā elpošana patiesībā, orģināli un sākotnēji ir bijusi lielā mērā saistīta ar skaņas radīšanu. Ja. Tas ir tāpatās, kā es to vienmēr laikam esmu jau iepriekš stāstījis, tas ir tāpatās, kā, piemēram, tas pats ciguni un citi, teiksim, austrumu tādi, virzieni, kur cilvēki kustās, atrodas it kā meditācijas stāvoklī un veids noteiktas kustības. Rietumnieki to uztver kā tādu vingrošanu, un viņi skatās, aha, jādara tā, un pēc tam ir jādara tā. Bet tā oriģinālā doma ir, ka caur tevi plūst noteikta enerģija, kura kustina tavu ķermeni. Tas ir tā kā, teiksim, tur pie ventilātora piesiena kaut kādas tur mazas tur skariņas, vai ne, un tad vējš pūš un viņas kustās. Tā ir tā ideja. Un tieši tāpat arī īstenībā kristieši sacījuši, tev nav nepieciešams tagad kaut kā speciāli, mākslīgi kaut ko elpot un saelpoties. Ja tev ir šis interesantais instruments, ar kura palīdzību tu vari šo elpu nomierināt, eventuāli daudz labāk, nekā ja tu sēdi un mēģini nomierināt savu elpu, protams, es negribu teikt, ka nevar arī patiešo to izdarīt, bet tā metode ir bijusi mazliet netik tieša, netik direkta. Un tas ir daudzos gadījumos kristiešiem ļoti raksturīgi bijis. Arī tā skaitā, piemēram, ķermeņa kustības. Viņi nav to parasti taisījuši kā tādu atsevišķu lietu, bet tas ir bijis klāt pie ļoti daudzām citām garīgām praksēm. Bet par to dziedāšanu runājot, es gribu vēl paspēt ātri jums pastāstīt, ka kristietība un rietumu kultūra pazīst vairāku šos dziedāšanas veidus, kuri ir katrs ar savu ļoti svarīgu niansi. Tieši, ja mēs domājam par šo pašregulāciju, par šo jautājumu, kādu tas iespēju atstāja uz mums un no kurienes tas nāk. Un pirmā lieta, protams, ir, tas, ko mēs, nu es nezinu, kā to profesionāļi sauc, es to nosauks vienkārši par dungošanu. Proti, ikvienam cilvēkam ir pazīstama tā lieta, ka gribās kaut kādas skaņas radīt. Un pie maziem bērniem to var ļoti labi redzēt, kā viņi tur lallina un trallina. Un tas interesantā kārtā ir saglabājies, kā jūs zināt, arī dziesmās, kur, piemēram, tur teiksim, noteikti vārdi tiek dziedāti, un tad ik pa brīdim tur ir kaut kādi ramtai, kas ir faktiski bez vārda, saturiskas nozīmes, bet nes tur iekšā kaut kādu šo te laulināšanas elementu. Un pētnieks saka, ka vajag to bērniem noteikti ļaut darīt, jo šī laulināšana un dziedāšana pie sevis ir ļoti svarīgs cilvēka smadzeņu vai cilvēka psihikas pašregulācijas mehānisms.
paklausieties, man ir ļoti nopietni. Šodien taisa speciālus aparātus, lai pieliek pie smadzenēm, tad tur mēra tos smadzeņu viļņus, kas tur notiek, un tad mēģina dot kaut kādu atgriezenisko saiti, lai tās smadzenes varētu saprast, kas viņās notiek, un varētu pašregulēties. Un tur ir baigo naudu, jūs varat par to samaksāt. Un tas, protams, kaut kādā ziņā ir interesanti un vērtīgi. Bet šī dziedāšana, bez vārdiem, bez īpaša satura, improvizējot, ja tādīgs teikt, ir bijis pirmais un ir pirmais veids, kā smadzenes pašas dzird to, kas viņās notiek. Un tāpēc, ja jums dušā gribas dziedāt, tad labāk to darīt tomēr un mēģināt, teiksim, ļaut savai dvēselē izpausties, jo nav man šobrīd laika pie tā, bet īstenībā tieši šī dziedošā lalināšanas dungošanas pieredze ir tā, kas, kā pētnieki to saka, ir novedusi pie vēl vienas citas garīgas prakses. Atceraties, jūs sarakstā bija tāds neparasts vārds – glosolālija, ko dažas draudzes tā ļoti akcentē kristiešu novirzienu runāšanu mēlēs, ka tur viņi izdod neartikulētas bieži vien skaņas vai vārdus, kas nav nevienā valodā. Un interesantā kārtā, šis fenomens ir vienmēr kristietībā bijis pazīstams. Tas ir aprakstīts 1. Korintiešu vēstulē jau ļoti sen, ļoti precīzi, ja tā drīkst teikt. Bet tradicionālās baznīcas atturējās un atteicās no tādas mērtiecīgas kolektīvas nonākšanas šādā stāvoklī, tāpēc, ka cilvēkiem, kuriem psihe ir mazāk stabila, tas var beigties nepārāk labi. Bet tā vietā lietoju šo lalināšanas paņēmienu dažādās dziesmās. Un, piemēram, ja jūs esat dzirdējuši viduslaiku dziedājumus, kur tur Alleluja tiek izdziedāts ārkārtīgi daudzās, nu, teiksim, gari viens tas vārds, tas ā skaņa tur iet, tur, nezinu, minūtes garumā, tad tas ir tas. Un oriģināli tas arī bija stāvoklis, kurā cilvēks vienkārši nonāk, tas dziedātājs, viņam vajadzētu nonākt noteiktā stāvoklī, kurā šīs skaņas no viņa dabiski plūst. Tikai vēlāk tas tiek pierakstīts, jo dažkārt plūst ļoti smuki, un tad tie citi grib to arī dabūt, vai ne? Tas ir tāpatās, kā tu klausītos, kā cits runā mēlēs, un tad tu mēģinātu darīt tāpat pakaļ. Īstenībā atkal šis dabiskais stāvoklis, kur tu ļauj plūst no tevis tam, kas notiek. Un tas mērķis nav vārdi, tas mērķis nav pat ritms, tas mērķis ir vienkārši pirms visiem vārdiem izpaust to, kas tev ir. Un tam ir, vēlreiz atkārtoši, ļoti svarīgi psiholoģiski elementi, psiholoģiski efekti un dziedinoši efekti, līdzsvarojoši, regulējoši efekti. Ja? Un tāpēc daudz cilvēku, kuri tajās mēlēs runā, nevis dzied vairs, diemžēl, bet runā, viņi saka, ka tas ir milzīgs tāds labs daba pieredze. Un tas ir tāpēc, ka viņi dabū izteikt to, ko viņi nevarētu vārdos izteikt. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi paši nespēja to vārdos eventuāli pat noformulēt. Ja? Un tā ir ļoti interesanta lieta, ka mūsu iekšējā pasaule ir komplicētāka nekā mūsu valoda un vārdi ir spējīgi to parādīt. Un ja tas vēl notiek ar dziedāšanu, tad tas īstenībā ir dubult svarīgi, jo dziesma ir ne tikai vārdi vai skaņa, bet arī augstums, ritms un vispārējais. Tas ir viens, tātad dungošana. Individuāla lieta, retā kolektīva, mēs visi sanāktu un sāktu dungot, tas būtu interesanti. Bet parasti tas ir privātā kārtā, bet interesanta lieta. Un atkal, nav šaubu, ka kristīgi cilvēki to ir praktizējuši. Viņi to sauca ļoti interesantā vārdā, atsaucoties uz Bībeli, viņi to sacīja, tas ir tas brīdis, kad piepildās vienā no psalmiem teiktais, ka es dziedāšu tam kungam jaunu dziesmu, vai ka tas kungs lika man lūpās jaunu dziesmu. Tas ir tāds komponēšanas brīdis, vai ne? Tas ir tāds improvizēšanas brīdis. Un tā doma ir, ka tā melodija lūk ir tā, kas šanī brīdī man tiek dota, un es viņai ļaujos, un es tādā veidā piedalos, kā jau teicu, pie visa, ko Dievs šajā pasaulē dara. Otrs, mazliet atšķirīgs dziedāšanas formāts ir bijis pazīstams arī kristiešiem, bet atkal austrumos tas ir ticis izdalīts tā ļoti specifiski, un tas ir, kā jūs zināt, tā ir noteikta frekvences skaņu ilgstoša dziedāšana un atkārtošana.
Ja, kur, teiksim, varbūt esat dzirdējuši un lasījuši, ka mūsos ir enerģetiskie centri, tur slavenās čakras, un ka tad katrām atbilst tur kaut kāda tā skaņa, kuru tad es tur dziedu noteiktā augstumā, un tad es attiecīgus stāvokļus sevi var panākt un sasniegt. Kristietība nenodarbojas ar čakrām, kā mēs esam runājuši, viņas ekvivalents ir kaislības, viņi runā par to, ka mūsu dvēselē ir dažādas kaislības, kuras ir jāmācās sabalansēt, bet kristietība pazīst šo lietu. Jūs varat atvērt YouTube vai jebkuru, teiksim, mūzikas avotu, un jūs varat redzēt, kā, teiksim, senās baznīcas dziedājumi ir tā, ka, teiksim, tur nostājās pāris cilvēku, un tā kāds paņem to zemo toni, un tad pārējie tur visu kaut ko dzied, vai ne? Tas ir tas pats, tikai nosauks mazliet savādākā formātā un savādākā veidā. Un tas ir tāpēc, ka ilgstoši dziedot šo vienu frekvenci, tam atkal ir interesants efekts uz mūsu psihi, jo mūsu smadzenes ir tāds rezonējošs aparāts. Viņai smadzenēm ļoti patīk atrast kaut kādas kopsakarības un norezonot ar viņām. Un līdz ar to šī ilgstošā frekvence, viena frekvence, ir tā, kas var ļoti, ļoti sakārtot lietas. Ja? Ja tā laulināšana ir diezgan haotiska bieži vien, tad šeit tas skaistais ir tā absolūtā toņa tīrība, ja, kur tu ievelc elpu un tu turpini, un tur tā pranajama tur ir pilnā mērā, ja, ka tu mācies pareizi elpot un ilgstoši to darīt un darīt pareizā formātā. Trešā lieta ir tā saucamā mantriskā dziedāšana. Un mantra dziedāšana, atkal šis vārds saistās ar, protams, austrumiem, liekas, viņi tur dzied kādas mantras, bet rietumi, protams, to ļoti skaidri pazina. Kā jau teicu, tika uzskatīts, ka atkārtoti dziedot vienu un to pašu, mēs esam spējīgi izlausties cauri tam, kas rietumu domāšanā ir bijis galvenais šķērslis, proti, lai tu uztvētu realitāti vai kā kristieši to sauc Dievu, lai tu uztvērtu to, kas ir aiz visa. Tas sarežģītais ir tikt cauri tiem virpuļiem, tiem tām domu haosam, kas tevi ir. Un tad, kā tas tika izdarīts, ir, ka tu atkārto, kā jau teicu, dažu skaņu, tādu ciklu, dažu vārdu ciklu, un tas ir, kas ir mantra. Mantra nav skaitīta sākotnēji, bet tieši dziedāta. Tā ir dziedāta lieta. Un ja jūs domājat, ka tas ir tikai, kā jau teicu, austrumos raksturīgs, tad pavisam noteikti tā tas nav. Proti arī mūsdienās un arī viduslaikos mēs kristietībā to ļoti spilgti redzam. Piemēram, mūsdienās jūs noteikti zināt, mantriskā dziedāšana mūsdienās atgriežas ar jaunu spēku. Jo pa vidu tur bija viens cits periods, par to runāsim. Bet viņi atgriežas ar jaunu spēku, ja jūs esat dzirdējuši. Dziesmas, pie tam ne tikai kristīgā kontekstā, arī tādā pasaulīgā kontekstā, kur paņem trīs vārdus un viņus atkārto un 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 atkārto. Un es tagad bišķiet kariķēju to un sākumā, un tur ir dažādi, sākumā patīk un tad apnīk un atkal otrādi, ka vienā brīdī tu ieej iekšā un tev sāk aizvien vairāk patīk. Teiksim, mēs dziedam tur Tezē dziesmas. Teiksim, Laudāte omnes gentes, vai ne? Tas tiek atkārtot centās reizes. Un tas ir precīzi tas, kas bija mantra. Un kas ir mantra? Kristīga mantra. Mēs atkārtojam. Kāpēc mēs atkārtojam? Tāpēc, ka mēs vēlamies savienoties ar noteiktu garīgu stāvokli, kurā tā melodija ir rakstīta, tas vārds ir rakstīts, un mēs gribam tajā ieiet iekšā. Tad lūk, ja lalināšana ir, ka tu izpaudi to, kas tevī ir, un šī nolīdzinošā dziedāšana ir tā, kas vienkārši tev nolīdzina, jā, nolīdzina arī tavu iekšējo stāvokli. Tad šeit tā doma ir tāda, ka ir kaut kāds, lūk, pasaules uztveres veids vai stāvoklis, kuram tu gribi pieslēgties. Un tam tu nevari pieslēgties vienkārši viņu noklausoties, vienreiz. Nu labi, simfonija. Bet simfonija arī motīvs atkārtosies. Tas pats princips, kamēr viņš tev tur ieiet iekšā. Jo, lai tu varētu tajā ieiet iekšā, ir vajadzīgs norezonēt tavām smadzenēm ar to, kas tur tiek sacīts. Un tas tāpēc tiek darīts daudzas un daudzas un daudzas reizes. Un, piemēram, viduslaikos atkal tieši tas pats, tādas kristīgās mantras kā Alleluja.
atkārtot un atkārtot. Alleluja, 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 daudz, daudz reizes. Sākotnēji tā bija frāze, Hallel Jahvē, tātad slavējiet Jahvi, slavējiet to kungu. Vai Ozianna, Hošanna, kas ir arī mūsdienās izmantots ļoti bieži, teiksim, arī tur Ozianna tiek dziedāts, it īpaši, teiksim, kaut kādās himnās. Bet piemēram, mēs arī divkalpojumā, katrā divkalpojumā lietojam šīs mikromantras. Piemēram, Kirie Leison, kungs apžēlojies, kas īstenībā cēlās no sveiciena Romas imperatoram. Tur visi metās ceļās Kirie Leison, tad, kad svīta nāk garām. Bet kristieši to pārņēma un viņi lieto šo frāzi, tāpēc, ka viņi saprot, ka Kristus nāk vai Dievs nāk mūsu vidū, un lai mēs noskaņotos uz šī viļņa, mēs to lietojam. Un atkal man jāpiemina pareizticīgā baznīca, kurā šis slāviskotais variants Gospuģi pa miluji tiek dziedāts ļoti daudzas reizes. Īsi, neliekot akcentu uz vārdu, liekot akcentu uz ritmu. Gospuģi pa miluji, Gospuģi pa miluji, Gospuģi pa miluji. Un viņu divkalpojumu kārtībās ir rakstīts, ka pēc idejas tur vajadzētu vismaz 40 reizes to nodziedāt. Bet īstenībā liturģijas vadītājiem, korvedis dzied. Bet liturģijas vadītājiem ir jādod signāls, ka pietiek. Un tas ir, kas interesanti šīm mantrām. Tieši tāpat, piemēram, dziedam tās pašas Tezē dziesmas. Nu, cik daudz jādzied? Nu, trīs reizes, ne pamaz, davai piecas, ne sešas, septiņas, astoņas. Un beigās slavēšanas speciālisti dzied uz izjūtu. Viņi jūt, ka ir izsmelts tas, ir sasniegts tas. Mēs pārim uz kaut ko citu, mēs ejam tālāk. Tātad tā doma šeit ir tieši tāda pati. Vai, piemēram, mēs dziedam aktu Dievu Jērs katru reizi divkalpojumā. Vismaz trīs reizes aktu Dievu Jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Un tā nav trīsvienīga formula. Tā nav trīsvienīga formula. Mēs viņu nedziedam trīsreiz, tāpēc, ka Tēvam, Dēlam un Svētam Garam tas ir Jērs, kas nes pasaules grēkus, tas ir viennozīmīgi tikai Kristus. Mēs to atkārtojam. Ja? Un, protams, mūsu liturģijās tas ir palicis pāri fiksētā veidā, bet tas tur ir vienmēr bijis. Nu, šobrīd fiksēts ir trīs reizes, bet, kā jau teicu, citreiz tas ir bijis daudz, daudz plašāk. Tātad pie šīs kategorijas, pie šīs mantriskās dziedāšanas, piedarīja vēl viena lieta kā liturģija, litānija. Jūs zināt, ir tādas lūkšanas, kur, piemēram, tiek izteikts lūgums un visi atbild, kungs uzklaus mūs. Tiek izteikts lūgums, kungs uzklaus mūs. Un, ja jūs pavērojat, kas tur notiek, ir, tad liturgs saka šīs dažādās frāzes, bet draudzes saka, kungs uzklaus mūs. Kungs uzklaus mūs, kungs uzklaus mūs, kungs uzklaus mūs. Un tas ir šis ritmiskais veids, kurš var tikt atkal dziedāts vai vienkārši sacīts. Bet tātad es gribētu, lai jūs saprotat, ka šās īsās melodijas dziedāšana ir ļoti efektīvs veids, kā mēs varam kaut kādā emocionālā stāvoklī nonākt. Un tāpēc jābūt uzmanīgi, kādas mantras mēs dziedam, kas ir tas, ko mēs tur dziedam. Jo mēs pieslēdzamies noteiktam veidam, kā apziņa ir formēta. Un tāpēc labs dziesmu autors ir tāds, kurš ar dažādiem paņēmieniem nonāk noteiktā stāvoklī, kā rezultātā viņš sadzird to dziesmu, to jauno dziesmu, ko tas kungs viņam dod, viņš to viņu izved lalināšanas veidā, un šī lalināšana kļūst ritmiska, un tad viņš var to pierakstīt, un tad vien ehtig laba, slavēšanas dziesmu, ko visi var dziedāt un iet līdzi un piedalīties tajā visā. Jo tas, ko mēs saucam mūsdienās par slavēšanu, ir tieši šī metoda. Mēs ejam mērtiecīgi pretī kaut kādam garīgam rezultātam dziedot un, protams, arī klausoties, kā cita dzied. Un pēdējais lielais veids ir tā saucamā tekstuālā dziedāšana. Nu, mūzikas speciālis droši vien viņu savādāk sauks. Viņu nosauc par tekstuālo dziedāšanu. Un tas ir saistīts ar to, ka tika dziedāti gari teksti. Un tur atkal pavisam cita opera ir. Tur apakšā ir tas, ka ilgus laikus, kā jūs zināt, cilvēce bija analfabēti. Tātad, respektīvi, lielākā daļa cilvēces, viņai nebija laika, cilvēkiem nebija laika mācīties kaut kādu alfabētu, priekš kam tas ir vajadzīgs, ja tev vienkārši ir jādara savu lauku darbi. Tāpēc bija nepieciešams kaut kādā veidā saglabāt atziņas, informāciju, kas mums ir. Un, ja jūs esat dzirdējuši, ka bija tā saucamās mutvādu kultūras, tātad pirms rakstīšanas kultūras, tad tās
kā likums, saglabāja informāciju no cilvēku uz cilvēku, vai ne, mēs esam dzirdējuši. Bet tas nebija tā, ka es aizēju pie viena gudra cilvēka un viņš man izstāsta, teiksim, tur, es nezinu, tur Rigvēdu, ja, vienkārši izstāsta man kaut kādu eposu. Un es saku, ok, un es esmu saglabājis to savā failā, un tad es eju tālāk, vai ne, viņu stāstīt citiem. Nē, tas, ko viņi darīja, viņi atkārtoja šos tekstus daudz reizes. Tie teksti tika rakstīti dzejiskā formā. Dzeja nozīmē ritms, dzeja nozīmē daļa no mūzikas, lai vārdi būtu labāk atcerami. Un, teiksim, tie paši budisti, viņi dzied savus sūtras. Tas nozīmē, ka visi sanāk kopā, un mēs dziedam šo te tekstu. Un vienmēr kāds kaut ko aizmirst, vai ne? Bet pārējie atcerās. Un tanī brīdī viņš atcerās. Nākamajā brīdī kā cits ir aizmirst, bet es atceros. Tagad es beidzot es atcerējies, kas tur bija tālāk. Un tādā veidā mēs izdziedam to lietu, un šī melodija ir brīnišķīgs kontrolmehānisms, lai kaut kas neizkristu ārā. Jo, ja tu, piemēram, aizmirsti kaut kādus vārdus, tad tu nevar visu izdziedāt tā, kā agrāk tu dziedāji. Lai tu varētu izdziedāt, tev jāatbilst tam ritmam, un tur tā fantāzija tik lāti nedarbojas, tāpēc parasti tas tiek labi saklabāts. Un no šeienas nāk arī šie brīnišķīgie, piemēram, luterāņu senie korāļi, kur Luteram bija ģeniāli pareiz doma, ka pārāk daudz cilvēki viduslaikos ir kļuvuši par mūzikas klausītājiem, vairāk būtu tā draudze jāiesaist, viņam vispār patika viss, ko viņš klosterī bija darījis, to tagad likt cilvēkiem darīt, nu, tas viņam likās tā normāli. Un viena no tām lietām bija šī dziedāšana. Un tas, ko viņš darīja, viņš ņēma diezgan pazīstamas un tādas tur pa grietiņu un ne tikai tādas vācu dziesmas, tautas dziesmas, viņš bišķi mazliet viņus tur pārveido, nu lai nav tā. Bet toties visiem patīk. Un tad viņš lika virsū tekstu. Un ja jūs lasat vecās, teiksim, luterāņu dziesmu grāmatas, tad tur ir normāli, tur ir 15 panti, tur 16 panti, ja? Mūsu jaunajā dziesmu grāmatā kaut ko no tā mēģina atjaunot. Un tad varēja mierīgi tā būt, nu, teiksim, sākās dziesma, ja, tur mācītājs aiziet, iedzer tēju, normāli tur iestiprinās, vai ne? Un tad, teiksim, uz to brīdi, kad visi 20. Pantu beiguši, viņš var turpināt mierīgi savu darbu, ja? Bet te ir tas moments, teksts ir galvenais. Un mūsdienās daudziem cilvēkiem tas nav skaidrs, viņi atnāk uz baznīcu, viņi izmisīgi mēģina sekot melodijai, kur apakšā vēl ir vārdi. Un, vai ne? Bet tā sākotnējā doma bija tāda, ka dziesmu grāmata ir retums, principā dziesmu grāmatas mājās tas ir vau, ka jau dziesmu grāmata bija mājās, tagad viņi stāv visos antikvariātos, nevienam nevajag vecās dziesmu grāmatas, bet kādreiz tā bija milzīga vērtība. Un, bet patiesībā tie cilvēki mācījās šīs dziesmas vienkārši no galvas. En tās reizes viņas dziedot, tas teksts tevi ieiet iekšā. Un tas ir tas, kā tas notika. Un cits stāsts, bet īstenībā baznīcas vēsturē savā laikā tur bija tāda interesanta herēze vai tāds strīds liels par to, kā mums jātiecās pret Kristu, vai viņš ir dievs, vai viņš ir cilvēks, un kā tas tur viss ir. Un viena no tādām herēzēm bija saucamais arianisms, kurš uzskatīja, ka Jēzus ir dievs, bet tādā sekundārā nozīmē. Un, taču viņi tādas foršas dziesmas bija sarakstījuši, ka cilvēkiem visiem patika, un viņi visi dziedāja. Un tās dziesmas tur tā parāda to teoloģiju savādāku. Un reaģējot uz šo lietu, pāvests Gregors pārgāja uz gregorianiskajiem dziedājumiem, proti aizliedza baznīcā visas šīs te tautas dziesmas un visas šīs te dziesmas. Viņi nespēja vairs viņas izkontrolēt un teica, mēs dziedāsim psalmus uz šīm te ļoti skaidrajām notīm, nu tā, lai tur nav nekādu jautājumu, vai ne? Tā kā gregorianiskie dziedājumi bija reakcija uz dziesmām, caur kurām tika ienestas noteiktas idejas. Un, piemēram, tad, kad Luters sarakstīja savu Dievs kungs ir mūsu stiprā pils, vai ne? Un tā, un tad viņš tur cits starpā tur raksta, ka tur, lai vēlna būtu kāds, diez kāds bars, vai ne, tur Kristus stāv tam visam pāri, un viens vārdiņš var aizdzīt vēlna varu, tad viņam tas viens vārdiņš bija saistīts ar svētā vakarēdienu izpratni, kur viņš bija pieķēries pie šī vārda, ka Kristus saka, tā ir mana miesa,
nevis tas simbolizē manu miesu un tā tālāk. Un tas bija veids, kā viņš savu teoloģiju ļoti konkrēti piedāvāja cilvēkiem. Un tās dziesmas bija skanīgas, un līdz ar to cilvēki atcerējās to, kas tajā ir iekšā. Tāpēc vienkārši es to jums stāstu, tāpēc, ka, lūk, tas pēcreformācijas laiks sarakstīja ļoti daudz šīs dziesmas tekstuālu apsvērumu dēļ. Un tā melodija vienkārši tāpēc, nu, lai tur būtu kaut kā uz kā to uzsēdināt. Un tad mūsdienās, kā es teicu, mantriskā dziedāšana ņem virsroku un renesans, tāpēc, ka cilvēkiem, nu, tā tekstuālā dziedāšana, nu, ziniet, jau tā jau tekstu par daudz, un tagad vēl te jādzied, vai ne, un vispār es nesaprotu, kas tur ir. Tad labāk, nu, Jēzus tev mīl, un tad tu atkārto tik ilgamēr tu to piedzīvotsē. Nu, jā, nu, lūk, un pie dziedāšanas vēl pēdējā piebilde, ka īstenībā tas ir viens fantastisks veids, kas mūs apvieno ar citiem. Manā laika tajā iet ļoti iekšā, bet dziedāšana, protams, gan procesijās, gan koru veidā, saskaņošanās veidā, tik uzskatīt par kaut ko ļoti labu. Tāpēc, ka pirmkārt tā ir sadraudzība saucamā, tātad mēs esam kopā citiem cilvēkiem, un tas ir pazīstams ne tikai kristīgā vidē, bet vispār. Bet koris ir viena interesanta lieta. Tev jāmācās dzirdēt citus. Tad mēs esam uzmetoši precīzi loku un atpakaļ pie tā, ka garīgam būt, tas nozīmē ne tikai sevi dzirdēt un sevi izpausti, bet tas nozīmē saprast, ka es esmu daļa no vienas lielas pasaules. Un tieši tāpēc tie kori ir bijuši attīstīti un tikuši attīstīti, tāpēc, ka cilvēki meklēja šo veidu, kā es varu saskaņoties ar citiem cilvēkiem. Un tas palīdz mums nonākt rezonansē šī dziesma mūs apvieno. Un jūs zināt, ka latviešu dziesmu svētki sākotnēji radās kā luterāņu, ne tikai luterāņu, bet luterāņu draudžu koru svētki, kur viens no tādiem diriģentiem izdomāja, ka varētu atšķirās draudzes sabraukt kopā. Un pēc tam izrādījās, ka ir arī citi, kuriem patīk dziedāt. Un tad beigās bija šī jaunā ideja par vispārējiem dziesmu svētkiem, kur tad dzied ne tikai reliģiskas dziesmas, bet dzied visas dziesmas. Un jūs zināt, kāds tas ir spēks? Kāds tas ir spēks? Un tas ir tas jautājums, vai ne? Ka dziedāšana un melodija ir tā, kas spēj mūs veidot un formēt. Un noslēgot, es gribu vēlreiz pasvītrot, ka šeit nav runa par māksliniecisku jautājumu tik daudz, kā par šo piedalīšanos, kā par šo iesaistīšanos. Un es jūs aicinu vienkārši aizdomāties par to, ka mūzika ir ļoti svarīgs komponents, lai mēs savu iekšējo pasauli regulētu. Mēs runājam par gavēni, mēs runāsim par citām lietām, bet šis ir viens no ļoti interesantiem elementiem. Un es varu uzdot savu jautājumu, kas ir tās frekvences, kam es gribu sevi piesaistīt, ko es gribu dzirdēt, kam es gribu dziedāt līdzi, un varbūt ļaut sev radošā veidā arī izpausties pavisam negaidītā formā, negaidītā veidā. Lūk. Un vēl pēdējā lieta. Ja jūs ieiet lielajās baznīcās, jūs nodziedat vien toni. Viņš atskan pa visu velvi. Šīs baznīcas tika būvētas kā akustiski ļoti spēcīgas. Un patiesībā tās baznīcas bija rezonātori tam, kas notiek iekšā. Tā kā ģitārē ir rezonators un tur skan tā stīga, un tā tukšā telpa ir vajadzīga, lai viņa skanētu. Tieši tāpat baznīca ir tā telpa, kura rezonē to, ko dzied, tie cilvēki, kas tur ir iekšā, un spēlē tie cilvēki, kas tur ir iekšā. Un tas ir tāds interesants, tu kā tādā Jonas vēderā tu esi, vai ne, kur tā pasaule atsaucas tev. Un tā ir ļoti interesants efekts, ja jūs dziedat šo skaņu un jūs dzirdat, kā telpa to pastiprina. Jūs varat iet kāpņu telpā sev, ja jums dzīvojat daudz stāvu mājā. Tas pats efekts, ja? Un ļoti interesants efekts. Lai tie cilvēki domā, ko domā, palaliniet tur, paspēlējieties ar šīm skaņām, un jūs redzēsiet, kāds tas ir interesants efekts. Un tiešām tā skaņa tiek pastiprināta. Un tāpēc dziedāšana, protams, bija arī instruments, kā, teiksim, padarīt dzirdamu kaut ko. Un, ja tu gribēji, lai cauri visai katedrālai 100 metriem gandrīz jau, nu nē, bet nu tomēr tur viss ir dzirdams, tad tev nevar vienkārši pateikt vienu. Un tas viss tur atskaņa kaut kā jocīgi. Tas ir garāku skaņu, un tas ir. Un no teienas radās tas slavenais kancels tonis.
kur veciem mācītājiem tika mācīts runāt tā, lai cilvēki dzird līdz pat sirds dziļumiem. Es atvainojos. Es ar to gribēju tikai teikt, ka tas nebija tāpēc, ka šie vecāki gājumi mācītāji būtu kaut kā tad jocīgi. Bet tas bija tāpēc, ka tas tik mācīts, ka tas ir labs veids, kā padarīt sevi dzirdam un sadzirdam arī pietiekam lielās telpās un pietiekam lielos attālumos. Labi. Vai ir kādi jautājumi? Jā, droši. Nemācējuši, neesmu tik liels eksperts, lai es tieši uz šo konkrēto jautājumu uzreiz jums varētu atbildēt, bet es domāju, ka tur bija saistība kopā ar, gan ar, teiksim, kaut kādiem objektīviem novērojumiem nosacīti par to, kādā veidā šīs skaņas atstāja kaut kādas efektus uz cilvēkiem. Gan bieži vien arī piedošana ļoti daudz, es negribētu, ka mēs to palaižam garām, ir ļoti daudz arī mainticības, ļoti daudz arī tādas, nu, lietas, kas ir ienākušas iekšā pilnīgi kaut kādu citu iemeslu dēļ. Un es, piemēram, nebūtu pārsteigts, ka sākotnējais iemesls, kādēļ kāds trīskanis tiek ignorēts, ir tas, ka tieši šajā kombinācijā tiek komponēta kāda dziesma, kuru mēs galīgi negribam dzirdēt. Apmēram tā. Jā, tāpēc es varu papētīt šo jautājumu, bet es nemācēšu uzreiz jums atbildēt. Labi, mīļie draugi! Ieklausīsimies klusuma skaņā.